Re! Viss ēters ir te! Valsts prezidents uzskata, ka Daugavpilī jābūt skolai, kurā mācības notiek tikai latviešu valodā. To viņš šodien pauda pēc tikšanās ar izglītības un zinātnes ministri Anitu Muižnieci. Ministre ar prezidentu arī vienojusies, ka skolās otra svešvaloda nevar būt krievu valoda. Tai jābūt kādai no Eiropas Savienības valodām. Un plašāk Dāvids Freidenfelds. Pagājušajā nedēļā izskanēja ziņa par iecerību Daugavpilī reorganizēt 25 izglītības iestādes, tostarp Daugavpils 12. Vidusskolu, kura ir vienīgā vidusskola pilsētā, kur visi skolēni mācās tikai latviešu valodā. Šis bija viens no tematiem, par kur šodien runāja valsts prezidents un izglītības un zinātnes ministre. Prezidents devis uzstādījumu saglabāt latvisku skolu. Es uzskatu, ka ir jābūt latviskai skolai Daugavpilī, un arī, protams, arī bērnu dārziem ar latvisko vidi. Šāda skolai ir jāpastāv, arī ņemot vērā nepieciešamo reformu. Tas ir mans uzstādījums. Ministri norādīja, ka vakar jau vadījusi sarunas ar Daugavpils domas priekšsādātāju, un pilsēta nākamo divu nedēļu laikā piedāvās plašāku plānu skolu reorganizācijai. Ārkārtīgi svarīgi, ka Daugavpils vairāk nekā jebkura cita pilsēta rūpējas par to, ka tā kļūst par arvien latviskāku vidi, un ar to mēs saprotam, ka Daugavpilī vairāk nekā jebkur ir jādomā par to, nevis kā stiprināt mazākuma tautību izglītības programmas, bet kā integrēt latviskajā vidē. Prezidents ar ministri ir viensprāts, ka tuvā nākotnē jāatsakās no krievu valodas kā otrās svešvalodas. Pirmajai svešvalodai jābūt angļu un otrai kādai no Eiropas Savienības lielo valstu valodām. Mēs esam Eiropas Savienībā, līdz ar to ir loģiski un dabiski, kā svešvaloda tiek mācīta tieši Eiropas Savienības valoda un, protams, starptautiskā saziņas valoda – angļu valoda. Es uzskatu, ka otrajai svešvalodai vajadzētu būt Eiropas Savienības valodai – franču, vācu, itāļu, spāņu. Cik ilgā laikā tas, es domāju, nav iespējams uz šī gada 1. septembri, jo mums nav vienkārši to skolotāju. Prezidenta vērtējumā krievu valodas nezināšana nemazina darba iespējas Latvijā. Latvijā valsts valoda un vienīgā valsts valoda ir latviešu valoda. Mēs izejam no tā, ka visiem tā ir jāprot un faktiski gandrīz visi arī to prot. Tas nevarētu būt negatīvs faktors darba atrašanā. Ministri teica, ka plānots runāt ar augstskolām par to, kā mainīt šī brīža skolotāju izglītības programmas, lai tuvāko gadu laikā pedagogi būtu sagatavot pasniegt Eiropas Savienības lielo valstu valodas. Izglītības sistēmā krievu valoda varētu saglabāties tikai kā trešā izvēles svešvaloda vidusskolā. Dāvids Frenefelds, Olafs Peršavits, Latvijas televīzija.